Valve Floorball līgas spēles starp laukuma saimniekiem, kurši Ekovallis un Cēsu Lekrings vienībām. Mača izskaņā bija ļoti pikts par dažiem lēmumiem no tiesneša puses, un šeit kļūdās mājinieki. Varēja būt vārds zaudējums, nu kļūdās savā laukuma pusē. Un špīstams raidījums! Tieši mans pieminētais Lēvalds bija uzbrukums Smailē. Un tagad Cēsnieka atbilde. Nu, ļoti tūbi labam izrāvienam Kaspars Lisovskis. Var pārāk spēcīgi bija šī piespēle. Klamers. Nu, tāds 3-2 izrāviens. O, šeit sāpīgi sadursme. Nu, varētu būt cietuši abi. Spēlētāji gan Cēsu Vācaris, gan Gīns Siliņš. Nu īsti arī Gintam Siliņam nebija kur dēties. Piespēle tika nogādāt līdz Kasparam Klameram. Nu, Cēsnieka atbilde. Popovs labā aizsardzībā. Nospēlē. Cēsnieka prasa 2 minūšu sodu un izskatās viņi to arī iegūst. Iegūst pirmo vairākumu. Nu, ko ir? Mans pieminētais Ivo Popovs apmetīsies vai no Liepājas vai kādā no Kaules viesnīcām. Nu, mainieka atbildes skatskajā mazākumā. Un jau Toms Akmeņlauks var savu vienību uz priekšu. Aniņš. Nērta augstumā. Nu, daudz šodien šādu piespēļu tādā nērta augstumā. Kostusevs vienatnē. Nu, viss nērtās puses izpildīja raidījumu. Bet, nu, tomēr jāuzskat šis uzbrukums par diezgan bīstamu. Cēsnieks savā laukuma pusē un būvmestars skaistu fintu nodemonstrēja. Lūk, ko šis fints deva. Veiksmīgi apspēlēts pretspēlētājs. Precīzi piespēle, nu, varbūt nevisai tādā izdevīgā augstumā. Nu, tālāk trešajā rindiņā turnīra tabulā ir iekārtojusies Valmiera ar 13 punktiem. Tagad bīstami un šeit Cēsnieki pažēlo mājiniekus no otru vārtu zaudēšanas. Tagad Liepājnieku atbilde. Liepājnieku arī varēja sodīt par vārtu negūšanu. Labs uzbrukums bija Cēsniekiem. Jorens Malkaus bija noslēgumā. Un tagad Siliņš. Vārti! 1-1. 11. Minūtē. Otrajā periodā. Liepājnieki panāk izlīdzinājumu. Aizsardzības otrajā malā. Griezīts uzbrukumā. Labi piespēle! Antāns ļoti tuvu. Un bīstami un vārti. Un atkal pirmā maiņa. Liepājniekiem zaudē vārtus. Nu, kaut kas nelīmēja šai maiņai šodien spēlē arī uzbrukumā. Nu, jāuzslēg apvienību vārtsargu. Tomēr nav daudz būto vārtu. Arī šeit Rimarenko labi nospēlē. Un vēlreiz labi iespēja bija Cēsniekiem. Šoreiz jau iekrāt 2 vārtu pārsvaru. Nu, Edgars Rimarenko. Riskanta piespēle atpakaļ. Cēsnieki nesoda. Vidējs rādītājs salīdzinot ar pārējām vienībām. Tā kā viņi neko neizceļas. Un šeit moments mainiekiem. Un ātrāk pretuzbrukumā rehabilitējās pirmais virknējums. Un panāk neizšķirtu 2-2. Vēl viens skaists kombinācija Cēsnieku izpildījumā. Vārti! Gols! 3-2! Vairākumā izveidot vienu metienu. Metiens! Garām! Nu, atkārtots metiens pat bija bīstamāks.
no Klamera puses. Tikmēr Lekrings spēlē pilnā sastāvā. Un uzreiz bija moments viņiem, lai panāktu neizšķirt lūkā. Ja grib panākt gūt vismaz punktu. Un vārti! Un arī Cēsinieku man saklausa. Neīsai spēcīgs šis raidījums, bet nu ļoti precīzs un izskaties, ka Rimarenko bija nosaka šī epizodē. Jā, tā arī ir. Tā mēdz teikt trafiks vārtu priekšā. Atkal. Un kas noraidījums? Nu, ļoti svarīgs brīdis tagad būs šī mačā. Pēdējā uzbrukuma. Līdz ar fināla svilpi vēl varēja pārsteigt Cēsu Lekrīgu. Tomēr pamatlaiks ir noslēdzies. Kas pa metienu? Šmits saņem piespēli. Tāls raidījums, rikošets. Domi kaut kur zem Edgar Rimarenko. Rimarenko vārtos. Nu nebija Jermacāks šodien īpaši pamanāms. Bet tas nenozīmē, ka viņš nevar izpildīt sekmīgu. Nu, izskaties, ka ir nosargāti vārti. Tomēr Bumbiņa, nu pastīsimies. Ļoti rūpīgi gatavo savu mētienu. Jorens. Un ir. 2-0. Ceturtā iespēja Mājniekiem. Iepriekšējās trīs. Nav realizēts. Viss ir Gims Siliņa rokās. Lai turpinātu šo maču. Un tomēr ne. Cīņa ir noslēgusies. Pēcspēles metienu sērijā. 4-3. Uzvaru svin. Cēsu Lekrīgs. Liepājniekiem neizdevās realizēt nevienu no šiem izgājieniem. Un